Daugavpils universitātes rektora vēlēšanās šodien vislielāko atbalstu guvis Arvīds Baršēvskis. Viņš pauž gandarījumu uzsvarot, ka kandidēt viņu mudinājuši tieši kolēģi. Jā, taču vai likums vispār atļaujus rektora amatu kandidēt pretendentam, kas jau ticis ievēlēts vairāk nekā divas reizes? To tagad soli vērtēt Izglītības un zinātnes ministrijā. Un arī otra kandidāte, Ilga Šuplinska, plāno konsultēties ar juristiem par nepieciešamību tiesāties. Vairāk stāstā Dinija Jemeļjanova. Ar 32 balsīm pār, 5 pret un 12 nederīgām vēlēšanu zīmēm tā savu izvēli par to, kurš nākamos 5 gadus vadīs lielāko izglītības iestādi Latgalē, veica Universitātes satversmes sapulces delegāti. Tā Arvīds Baršēvskis kļuvis par rektora vēlēšanu uzvarētāju. Daugavpils universitāte ir, bija un būs. Un ņemot vērā to, ka tiešām pieņemt lēmumu startēt šajās vēlēšanās, man mudināja diezgan daudzi kolēģi. Rektoru tagad atliek vien pieņemt darbā, tiklīdz darba pienākuma veikšanas termiņš beigsies pašreizējai rektorai Irēnai Kokinai. Un tas varētu notikt jau nākamnedēļ, prognozē universitātes padomē. Tomēr šaubas par to, vai Arvīds Baršēvskis vispār varēja kandidēt, nu sadzirdējusi Izglītības un zinātnes ministrija. Kopumā lasot likumu, tur ir skaidri pateikt, ka rektors var būt amatā viena augstskolā ne vairāk kā divas reizes, neatkarīgi no tā, vai viņš ir ievēlēts pirms vai pēc augstskolu likuma grozījumiem. Ministrijā skaidro, ka situāciju varēs sākt analizēt tikai pēc tam, kad universitāte sniegs izmaiņas augstskolu reģistrā. Ja lēmums ir pretiesisks, Izglītības kvalitātes valsts dienests ir tas, kas to var atcelt. Es noteikti arī konsultēšos par šo iespēju, jo es uzskatu, ka šāds gadījums nav pieļaujams. Konsultējoties arī ar Saimas juridisko biroju un tā tālāk, mūsu juristi uzskata, ka šeit nebija problēmas startēt. Tiesa Saimas juridiskā biroja sagatavotā vēstule, kurā gan norādīts, ka viņu komentārs nav saistoši tiesās, liecina, ka pie viņiem jau pērnā gada rudenī vērsies tieši Jānis Kudiņš. Tajā brīdī kā rektora pienākuma izpildītājs, lai gan vienlaicīgi bijis arī padomes loceklis. Atgādināsim, ka viņu janvārī aizturēja Eiropas prokuratūra, izmeklējot iespējamo krāpšanos ar Eiropas Savienības līdzekļiem. Saimas juridiskais birojs izvērtējis, ka norma ne vairāk kā divas reizes lietojama vērtējot posmu pēc tā stāšanās spēkā, proti 2021. Gada augusta, kad Saima to pieņēma grozot augstskolu likumu. Līdzīgi situāciju vērtē arī rektora padome. Tas jautājums nav viennozīmīgs, bet mans viedoklis ir līdzīgi kā Saimas juridiskā birojā viedoklis. Bet ja tiesa atzīst, ka tas bijis nelikumīgi, tad visdrīzāk vainīgais būs padome, vai ne? Nesteiksimies ar secinājumiem. Daugavpils universitātes padomi iespējamās krāpniecības sakarā kritizējusi arī Izglītības un zinātnes ministre. Diviem tās locekļiem atkāpjoties, tā darbojas nepilnā sastāvā. Ministri atzīmē, ka ierasta prakse padomēm esot lūgt konsultāciju ministrijai neskaidros jautājumos. Daugavpils universitātes padome rektora vēlēšanu sakarā to nav darījusi. Dinija Jemļadova, Māris Justs, Latvijas televīzija.